Novembris ir Latvijas televīzijas jubilejas mēnesis, Latvijas televīzijai 70. Tādēļ mēs nolēmām, ka šis ir īstais laiks satikties ar kādu televīzijas cilvēku, kurš kā žurnālists īpaši 90. gados bija klātienē gaidīts ciemiņš daudzās Latvijas lauksētās un savs cilvēks tūkstošiem skatītāju arī no televīzijas ekrāna. Man ir jo īpaši prieks šodien satikt Dainu Bruņinieci, jo viņa ir gan reiz ļoti populārā un novērtētā raidījuma Savai zemītei autore, gan arī krietnu laiku strādājas Latvijas televīzijas panorāmā. Tā nu sanāk, ka mēs abi esam pamatīgi gadu cēlienu aizvadījuši panorāmā, vien katrs savā laikā, bet mēs abi esam panorāmieši. Un tādēļ es saku mīļu sveiki Dainai Bruņiniecei. Daina, sveiki! Labdien, Arni! Liels prieks tikties! Daina, pēdējos gados esot ārpus Rīgas laukos, nereti pie manis pienāk ļaudis. Nu, ļaudis jau gados, bet arvien cītīgi televīzijas skatītāji, un viņi man vaicā, kā mūsu Dainītei klājas šodien, ko dara, kā jūtās, vai vēl atmintos daudzos lauku cilvēkus, pie kuriem ar mikrofonu un kameru ir viesojusies. Paldies, Arni, tielē balzā manā dvēselē. Tas ir tāds silts sveicinājums, un vispirms kā man klājas. Tā kā visiem dzīvē. Labas dienas, netik labas, mēs visi dzīvojam šai zemītē. Tu esi pilsētniece, lauciniece? Es šobrīd esmu tāda pilsētniece ārpus pilsētas, mazu gabaliņu. Pabraucot 5 minūtes no pilsētas centra, no Jelgaviņas, Dižas muižas, ir manas mājas, manas krustucēku mājas, kuras es mantoju. Un tagad esmu sakārtojusi tādai labai dzīvošanai. Un par cilvēkiem, saviem mīļajiem cilvēkiem, protams, es domāju, ir bieži, jo tas ir milzīgs laiks manā dzīvē, tas ir ļoti piepildīts laiks, ko es atceros ar bezgalu lielu sirds siltumu, kas man arī iedod tādu labu enerģiju, tad, kad varbūt šīs enerģijas pietrūkst, atceroties. Atmiņas arī silda, tikai nevajag rakņāties tajās sliktajās atmiņās, bet labajās atmiņās. Kā kādreiz teica mans mīļš varonis, no Iecavas pusstrēļa tēvs, nevajag rakņāties tajās sliktajās atmiņās, tu jau neko negūsti, tu tik sevi bendē nost, bet parakņājies tajās siltajās atmiņās. Man ir liela lāde, kur rakņāties, man vēl ir tagad cimdu, zeķu un dažādu prievīšu kaste, ko es katru pavasaru nesu ārā vēdināties, saulītē, čubināt, lai saprotot to, ka tagad jau tās siltās istabas, tās siltās zeķes vairs tik daudz nevajag, bet es viņas turu kā tādu labu mīļu atmiņu. Tā kā paldies. Tevis pieminēto strēļu tēvu mēs šodien raidījumā arī dzirdēsim no tā pamatīgā Savai zemītei arhīva. Es šīs dienas raidījumam izvēlējos dažus spilgtus un es pieļauju varbūt Savai zemītei skatītājiem ar vienu atmiņā palikušus varoņus, bet tātad Latvijas televīzijai 70, un šķiet, ka Latvijas televīzija bija tava pirmā darba vieta, un faktiski viss mūžs, darba mūžs arī televīzijā aizvedās. Tā var uzskatīt, bija tur dažas epizodes mazlietiņa pirms tam, jo es ātri sāku skolā iet, ātri beidzu, un tam man bija tā kā viens gads, man mīļa mammīt, viņai bija diezgan slikta ar veselību, un tad es tā kā drusku vienu gadu varēju likt šo rezervas gadu lietā, un tā, bet vispār televīzija ir viss, jā, viss mans mūžs, kaut gan, tad, kad mēs mācījāmies, tad mūsu kursa, nu, toreiz bija tā saucamie tie kuratori vai vadītāji, un izcilais pasniedzējs Ābrams Kleckins sacītā, nu, pamēģināt studiju laikā visu, jo tas ir laiks, kad jūs varat izmēģināt, kur jums tā roka un kur jums tas prāts un tā kā veiksies labāk un tā, un tad es tā kā pamēģināju gan presē, tad toreiz bija tālu savīzīt, padomu karoks. Tad es pamēģināju padomu jaunatnē, toreiz pie Intas Burānis, ļoti abrīnojams žurnālists, toreiz Andris Bergmans vēl tur bija. Es vēl tagad ar siltām arī tādām domām par viņiem piedomāju. No Andris Bergmans jau, protams, ir citur. Nu, lūk, un tad es aizgāju uz televīziju, jo televīzija jau bija tā vilka, televīzija vēl toreiz bija
salīdzinoši jauna lieta. Televīzija bija vienīgā televīzija. Tagad jau mums ir televīzija vesels bars, bet toreiz bija vienīgā televīzija. Un tur tikt pastrādāt, tā bija droši vien, ka katra žurnālista liela vēlēšanās un arī zināms sapnis. Un tagā, nu tad, jā, tad es pieteicos tur, bet tā pirmā televīzijas prakses pieredze man bija tā diezgan nevisai, jo toreiz jau tās redakcijas bija un propagandas redakcija un citas vēl kultūras redakcija un tā, un es nokļūtu tur. Un pie propagandistiem? Pie propagandistiem, jā. Toreiz es nezinu, tā viņš sauc, jā. Bet tur jau arī bija, tur jau propagandēja arī šo un to. Un tad bija tā, ka man uzticēja tādu pienākumu aizbraukt uz Daugavpili, atvest no Daugavpils muzeja kaut kad no Spāņu kara tādu ģitāru. Un es to, protams, izdaru un atvedu, bet tā ģitāra ir zem kara tanka, gandrīz pakļuvusi. Nu, protams, toreiz Ināra Jaunozoltā paskatījās un es sapratu, ka man viņu nevajadzēja vest, bet nu, nekāda toreiz telefons nebija, jo nevarēja piezvanīt, vai vajag, vai nevajag, jā, tāds mobīlais. No tiem panorāmas sākumiem mani prātā viens stāsts, ka tev bija no redaktora darba uzdevums arī tajā dienā, kad nomira Brežņevs apkopot lauku cilvēku emocijas un viņu pārdzīvojumus un tev tur tāda prātā epizode, kad jā. Mēģināju spiest tās asaras, bet nesanāca. Kaut ko tādu es esmu lasījis. Nesanāca gan, jā. Tas tur nu, bija. Bet tad, nu, tā tiksim, es tiku arī panorāmā, tāpat laikā pastrādāt uztaisīju pirmo sižetu, tur man izgāja tīri labi ar to visu un līdz ar to tai panorāmā tad es arī paliku. Un par Brežņevu, jā, man bija daudz piedzīvojumu panorāmā tādu, par kuriem varētu stāstiņu stāstīt. Nu, tas īsi bija, par Brežņevu, kas tas bija 80... trešais viņš mīra. Otrais vai trešais, nu, ar vienmēr cakot gads, jā, es vēl pietiekami jauni žurnālisti, absolūti, neviens nebija miris pirms tam no mūsu šitiem te cariem. Nu, ko, nu, tagad aizbraukus filmēt uz Līvbērs, vēl kā šeit atceros to saimniecību, to vietu. Nu, un piezvan Jānis Dimants zvan caur dispečeru dienestu, lai paziņo biedrenei Bruņiniecei, ka vajag nu, cilvēku tā tad šīs, nu, kā viņi jūtas šai brīdī, nu, vajag šos sērojošo momentu kaut kādā veidā uzfilmēt, bet trakākais bija tas, ka visi tie runas vīri, kas vēl varētu kaut ko tur tā salikt tos teikumus, jo tie visi bija aizbraukuši Jelgavā, bija kaut liela lauksaimnieku sanākšana, un, protams, nu, mēs ļoti labi zinām, ko mēs domājam un kā mums vajadzēja teikt. Ja, un tajā brīdī, protams, es pie savā galvā domāju, nu, ko lai saka? Nu, man nāk tagad, jā, nu, labi, es kaut ko pateikšu, bet pasakiet, ko lai es pasaku? Nu, es saku, nu, sakiet, ka šodien, lai ir saule spīd, bet debesis ļoti apmākušās, pasakiet, ka sirdī ir liela sāpes, skatāties uz Purngaliem, un ka visi skumst, un nu, kaut ko ar vienvārdu sakot muldē, ja? Bet nu, tur nesanāk nekas, un tad es atradu vienu bibliotēkas vadītāju, un es viņa kaut kā dzejo tur piemeklēju. Un tad beigās bija viens vīrs, kas labi, nu es saņemšos, es pateikšu. Nu, tagad jau kaut kas tur ir izkristalizējies, kas nu tur būtu jāsaka. Viņš tagad mēģina trīs reizes, bet kā tu atceries, toreiz arī filmai bija limits, ja? Tev trīs metri tu filmē, tev viens bija jāparāda, ja? Tur jau nevarēja tā ballēties kā ar video. Nu, viņš tagad mēģina vienreiz kaut kas aizceras, mēģina otrreiz, nu, jā, ir miris tagad, un Leonīds Iljičs Brežņevs, bet beigās, ka viņš tagad sāk to it kā jau to tekstu teikt, ir miris Vladimirs Iljičs Ļeņins. Ja? Un tad es sapratu, ka ar to man ir jābeidz. Un tad no tā kaut kā es tur kaut ko skrupināju kopā, bet nu, kaut kas jau tur sanāca, bet nu, tie cilvēki bija patiesībā, savā būtībā paties, jo neviens jau, kā tu ļoti labi zini, tur bija arī tas Lapiņa Jura izgājums, ka viņš lasīja tos visas līdzjūtības milzīgi lielās tās lapas, ka viņš uzlika melnas brīles, viņam teica, kāpēc tu tur tā šķība greiz lasīja, viņš teica, es lai neredzētu manas asaras. Nu, tā mēs tur smaidījām. Nu, ir arī divainā kārtā pāris tavas panorāmas gadu reportāžas saglabājušās, tās mēs arī šodien palūkosim, bet, protams, mūsu pamatstāsts šodien ir par raidījumu savai zemītei un
Man šis raidījums saistās, un es domāju arī daudziem klausītājiem, skatītājiem ar vienu dziesmu, es savai tēvzemē, kura visus zemītes gadus arī raidījumu ievadā skanēja. Ja drīkst. Jā. Drīkst mazu. Sākumā pirmos 5 gadus mēs raidījumu ievadā skanēja Ivara Vīgnera un man mīļotā dzēnieka Jāņa Petera dziesmiņa Aijā mazo ganīņu. Augsim lieli mēs savai mātei, bet tur laikam bija savai zemītei un visai pasaulē pēc tam, ja tur tā pēdējais pareizi, pandīs. Pareizi, ja bet tas bija 5 gadus, bet pareizi taisnība. Bet es savai tāzmē, nu, man kaut kā ausīs, es kā dzirdu šo dziesmu, tā man uzreiz acu priekšā Dainēs tu un arī raidījums. Un ievadām maz fragments no šīs dziesmas, un šī dziesma skanēja arī tavā Jelgavā tieši pirms gada Lāčplēša dienas koncertā grupa Tirkīs Band. Es savai tā uzmēju šodien mazs fragments. Mums klausās Daina arī paaudze, kura varbūt vēl arī nebija padzimusi, kad ētrā bija raidījums savai zemītei, sestdienu vakaros, to skatījās tūkstoši skatītāji, un ievadā mazs raksturojums par tevi un raidījumu no 1996. gada publikācijas laikrakstā Diena, tā autora Vita Pētersone. Jau 6. Gadu katru otro sestdienas vakaru televīzijā ir raidījums savai zemītei. Pēc pirmā raidījuma veidotāji saņēma 500 vēstules. 10 vai 100, bet vēstules nāk joprojām, jo raidījuma popularitāte ir liela. Nepretenciozi un sirsnīgi skan vienkārši melodija. Kārtējo sestdienu Daina Bruņiniece ir pie lauku cilvēkiem, kuri stāsta, rāda, dejo dziet, dažs tīšām smīdina skatītājs, dažs negribot izraisa žēlumu, skraid bērni, reiz suņi, kaķi kūtiņā lok svaigu pienu, uz mūrīšu kāds vecāks cilvēks ada zeķes vai grebi karotes. Visbiežāk istabās ir tautisks interjers, taču nav retums arī modernas un plašas halles. Bet tas ir tikai fons tā starp citu. Centrā ir vitāls lauku ģimenes, raksturi. Savā zemītē cilvēki negaužas, tai skatītājiem jau sen apnikušajā manierē, kas raksturīga vairākumam raidījumu. Viņi gan arī nespriņģo kā teļa aplokā bez jebkādām problēmām. Nepilnā stundā, kas televīzijā atvēlēts savai zemītei, lauku ļaudis uz ekrāna ar pašcieņu dzīvo savu dzīvi savā laikā. Nevis grūtākajā, nevis vieglākajā tautas vēstures posmā. Nu, tāds raksturojums un man jau šķiet gana precīzs un trāpīgs. 96. Gads, laikraks diena. Vita Pētersone ir mana darba audzinātāja padomju karogā, viņi arī ir izcili žurnālisti un vēl bija žurnālisti Boguša. Un, protams, tur bija daudz tādu jauku, gaišu cilvēku, bet Vita man bija tāda īpaši mīļa, bet ne tādēļ viņa droši vien to rakstīja. Paldies viņai milzīgs, es kaut kā laikam to biju pat palēdus garām. Un tic neārni, man nav nemaz tik viegli par sevi tos vārdus klausīties, es vienmēr mazliet mulstu, jā, es kaut kā mulstu, jo es nezinu, vai tas ir pelnīts, jo to ir pelnījuši tie cilvēki, tie patiesie cilvēki, kas laukos dzīvo. Un lauki aizvien ir bijuši Latvijas tas ētiskais un latviešu ētiskais un estētiskā koda tie turētāji, un viņi tādi ir arī šodien. Protams, noguruši daudz vietu un varbūt netik laimīgi, bet viņi ir. Mums par viņiem ir, jātur, kā lai saka, rūpe, vajadzētu turēt rūpe, cik vienu mēs varam. Jo katra tāda vieta, kas ir laukos sakopta, kas ir
kas ir, kur aug šie bērni, kur ir lūk, šis viss, ko Vita raksta, ja? Tas jau ir, tā ir tāda stipra, maza saliņa, kas palīdz noturēties tai vietai un palīdz noturēties ne tikai tai vietai, bet visai Latvijai, jo tādu saliņu jau ir daudz, kā mans Ziedonis savulaik raidījumā teica, Latvija ir pilna mirdzuma, tikai mums viņi kaut kā vairāk ir jāsargā, vairāk jālolo, vairāk jādomā par viņiem. Kā radās doma par šo raidījumu? Arī tas tev tiek vaicāts 96. Gadā šajā dienas rakstā, un lūk, kā tu toreiz stāsti, kur radās doma veidot Savai zemītei. Tas notika laikiem mainoties, man ieteica sākt kaut ko par laukiem. Toreiz jau bija lauka ekrāns, lauka aktualitātes, sevišķi tas neaizrāva, jo man nekad nav paticis otru pamācīt. Žurnālists kā tāds liels lauku speciālists iesaka slaut govis vai grābt sienu. Man vienmēr ir gribējies uz ekrāna rādīt tādu mūrīšu sajūtu, lai plūs siltums gribējās būt mājās, kurās visiem ir tīkami. Tolaik šajās lauku aktualitātēs un citās programmās rādītie cilvēki dzīvē nemaz nebija tādi kā uz ekrāna. Visas tās pirmrindnieces un vimpeļu saņēmēji patiesībā dzīvoja citādāku dzīvi, bija sarežģītāki, taču es nevarēju sākt ar viņiem sirsnīgas sarunas par dzīvi un likteņiem, jo tad nāca Sibīrija, Leģions vai kāds cits stāsts. Nu, lūk, tāds ir tavs stāsts 96. Gadā par Savai zemītei tapšanu. Jā, es tiešām biju piemirsu šo ļoti jauki uzrakstīto Vitas stāstu. Jā, tātad pirmie raidījumi 88. Gads. 8. Gads. Varētu tā sacīt apmēram tā. Reizsansinos laikos, kad tie atmodas gadi sāk gaisā virmot, kad Latvijas televīzijā dzima daudz raidījumu, piedzima arī raidījums Savai zemītei, kur neviens nebija paredzējis viņam tik ilgu mūžu. Nu, kā raidījumi nāk un iet, bet sanāca tā, ka jā, nu 30 un vairāk gadu mēs bijām kopā ar saviem skatītājiem, un vēl pavisam nesen man pat zvanīja un satiekot teica, es taču tevi redzēju no rīta agri, kā vecākiem cilvēkiem vairs miegs nenāk tik. Ā, bet televīzija arāta naktīs no rīta, rāda. Un naktīs jā. Rāda, un tā kā cilvēkiem nenāk miegs, viņi pēkšņi ierauga Savai zemītei, un es taču tevi redzēju atkal. Tas ir prieks. Daina ar Virknes vai zemītei dokumentētajiem varoņiem mēs šodien tiksimies, un es klausītājiem atgādinu, ka mūsu raidījumu var redzēt arī Latvijas Radio 1 YouTube kontā, tā kā visi šie fragmenti būs un ir arī redzami. Bet ievadam, man liekas, viens tāds pamatīgs Savai zemītei balsts, kuru tu piesaki savos raidījumos kā strēļu tēvu. Viņa padoms, viedums vienkāršīga, arī tas pamatīgums šajos juku laikos. Lai kā pirmais no Savai zemītei varoņiem šodien ir strēļu tēvs. Bet mūsu raidījuma izskaņa šoreiz pavisam skumja. Savs laiks mīlestībai, savs uzticībai, savs atmiņām. Tā savulaik teica šo māju saimnieks, Latvijā tālu daudzinātais zirkopis, Iecavas pagasta krietnais cilvēks, zemnieks Juris Strēlis. Pie viņa aizvien iebraucām, kad gribējām salīdzināt šo laiku ar sirdsapziņu, kad gribējām pasmelt šī pārsteidzoša viedā zemes cilvēka sirds bagātību. Rīt viņam būtu palikuši 82. Jā, strēļu tēv, ir pienācis atmiņu laiks. Cilvēki mīļa zeme, zemnieki, lauk ir tā vieta manā uztverē, no kuras tautai cilvēkiem ir lemts piecelties kājās, kur var cilvēks veidoties ir fiziski, ir morāli un arī materiāli bagāts kļūt. Tikai ir jāciena, jāciena ir tāds brīdis, ja, ka zeme tev aplīp ne tikai ap kājām, rokām, bet ap sirdi. Ja. Ka zeme tev nav tikai, kā saka, mālaini dubļi, un ja mums tā būs labi, bet es esmu nācis pie tādas lēdzienas, ja tev ar kāds jaunu dara, pāri dara, necenties viņam atdarīt, pasaka viņam paldies, ja tev tas prieku sagādā, dari laimīgs,
neviens ļauns darbs bez atmaksas nepaliks. Vai to sauc Dieva balss vai kā, arī pašam cilvēkam reiz ir jāpamostās sirdsapziņai. Neatkarīgi no tā, cik reiz tu maini to maizes karti. Viņa bija sarkana, tagad varbūt rozā ir, un atkal viņi tiek gaidīti varbūt uz maiņu. Bet ja tie paši cilvēki, kas cēla, vadīja to visu, un tik daudz vērtības visu salika, un tagad tik viegli, ko nevar, un kur riskanti nozakt, to nokārto lētāk pārdot to kā dokumentu tīri. Bet ko tad cilvēkā cilvēcība paliek, ko? Nolik tā Juris Strēlis, un viņa vārdus var attiecināt arī uz šo laiku. Tie ir tieši, tikpat aktuāli. Tā, tieši tā. Jā, Juris Strēlis tajā brīdī bija aizgājis, un tāpēc es trīs reizes rakstīju šo ievadu. Man balss mazliet drebēja, jo viņš bija tiešām, tās mājas vispār bija ļoti siltas arī viņa sieviņa, un tur varēja vienmēr tiešām aizbraukt un to pamatīgi un pastīties arī savā mazajā grāmatiņā. Esmu viņam veltījusi vienu sadaļu. Šodien tiešām arī ir tā, ka es esmu arī apjukuši šajā laikā. Es visu laiku skatījos ar tādu diezgan lielu optimismu. Nu, mēs tiksim pāri, nu, kaut kas ir tā, jāsakārto vairāk un jāpārvar. Bet, zini, es nācu šodien uz rādio, un es ieraudzīju, ka Rīga ir tik tukša. Es ieraudzīju, ka Vecrīgā katra otrā, teiksim, ēka ir aizvērta, ja, kur kādreiz bija. Man palika diezgan neomulīgi. Mēs varam uz daudz ko novelt. Mēs vēlām visu laiku uz padomju gadiem, uz to situāciju, kādā mēs bijām, un ka tur bija lūk tā, un uz ko mēs tagad varam novelt? Uz ko mēs tagad varam novelt? Protams, mēs varam novelt uz kāru, jo šī dramatisma pilnais laiks, nu daudz ārda un viss, bet mēs nevaram novelt to, kas ir uz mūsu sirdsapziņas, uz to cilvēku sirdsapziņas, kam par to tomēr ir jāturūp. Man savulaik Ilze Indrāne kādā sarunā teica arī vienā raidījumā sen atpakaļ, bet es atceros to, ko viņa teica. Arī tad bija laiki, kad gribējās kaut ko vairāk saņemt, nu kaut kādu sapratni, ja? Viņa teica, tu paskaties uz to pīlīšu bāru, kas nāk tur ar uz tiem pīlēniem. Un kā tā mamma skrien un viņus visus kaut kā sagan kopā tur, lai tas tur nenokrīt, vai tas tur kaut kur nepazūd. Un to izdara mazā pīlīte. Mēs neesam liela valsts, mēs neesam tik daudz, mēs skatāmies tagad uz Krieviju un šausmināmies, kāds tur ir atvaino bardaks, kas tur viss notiek, jā. Tā ir milzīga valsts, milzīgs monstrs mūsu blakām. Bet mēs savā valstiņā, labi, mēs daudz ko esam izdarījuši, es negribu noliekt, ir ļoti daudz, kas izdarīts, ir ļoti daudz skaistu padarītu darbu arī laukos, bet kopēji es esmu nobežījusies. Mums jāpārtrauc šie šī pretstāve. Mēs tagad esam nostājušies pretīm ar tiem, kas tomēr lemj un kam būtu jādomā vairāk par to visu. Un tautu, un šobrīd, teiksim, par daudz ko sāp man sirds, piemēram, par lauku mazajām skoliņām. Es saprotu šo, mēs nevaram cilvēkus radīt vairāk nekā viņi ir. Mums ir tik daudz naudas, cik mums ir, bet atrast kādu modeli, lai šos mazos bērniņus, kuri vēl tur ir, un šīs jaunās ģimenes, kuras vēl tur cīnās, kaut kādā veidā līdz 4. Klasē izskolot tur pat, nu, sanāk, lai kopā sanāk skolotāju sabiedrību, lai sanāk vecāku. Es nezinu, ko salikt kopā, lai ministri izdomā modeli, kā šajos laikos laukos radīt apmācības sistēmu ar tautskolotāju palīdzību. Varbūt agrāk bija tautskolotāji gudri cilvēki, kas noteiksim, šo gudrību līdz 4. Klasē ielika bērnos vienkārši par pārējiem labu. Daina, tu patiesi mācījusies šādās, kā saka, mazās skolās Glūdā un arī Dursupskola. Dursupskola, jā. Tās skolas vēl ar vienu ir?
Diemžēl glūdu skolu, tāpēc mēs arī pārcēlāmies no Dobeles puses, no glūdu skolas, jo toreiz arī likvidēja mazā skoliņas. Tā bija apvienotā skola, tur bija gan krievu, gan latviešu bērni, jo tā ir tomēr Zemgales pati sirds, tur ļoti daudz cilvēks izveda un līdz ar to vieta tukša nepalika, kā tu saproti, bet arī tad bija kaut kādas reformas un tā mēs pārcēlāmies uz Kurzemes pusi, uz Balgali. Un, diemžēl, arī mana skoliņa vairs nav. Tur gan tagad ir bērnu dārs, tur ir vēl bērni, bet skološanās lieta jau ir 10 un vairāk kilometru tālu. Ja? Nu, protams, ka skola un visas šīs lietas ir tā lauka asinsrite. Nu, ja mēs viņu pārcērtam, nocērtam, ko tam mēs gribam? Nu, ko tam mēs gribam sagaidīt, ka jauni cilvēki tagad vizinās bērnu tik tālus gabalus un bērniņš celsies 6 no rīta un kaut kādā autobusā brauks tur pa mājām, lai viņi savāc vēl pārējos un vedīs. Ir jāatrod modelis, kādreiz bija internāti, piemēram. Nu, Drusku piezemējamies, jo mēs arī dzīvojam šobrīd tādā laikā, ka mums ir bišķi jāsaspringst, ja? Mēs dzīvojam šai karēnā, ja? Un tāpēc arī, nu, kaut kādā veidā ir jādomā drusku savādāk, lai to savu spēku, to tik ļoti tā nepalaist vējā, nu, tos cilvēkus un tā tālāk. Daina, paldies par šīm pārdomām. Ja reiz mēs pieminam tavus skolas gadus, tad arī man pāris jautājumu arī par taviem jaunības un pusauģu gadiem un par šo izvēli mācīties žurnālistiku, lai gan es lasu, ka bijis arī variants, ka Daina Bruņinietis varēja kļūt arī par agronomi, bet kļūt par žurnālisti. Es tāds portāls Dižļaudis Zemgalē, un tur es atrodu šādu ierakstu. Daina Bruņiniece 10 gadus dzīvojusi Zemgalē glūdā, pēc tam ģimene pārvācās uz dzīvi Balgalē. Maza būdama, Daina aizraujas ar tehniskām lietām, reiz mājās saplīs gludeklis un Daina nolēma to salabot. Pirmais mēģinājums beidzas ar to, ka visā mājā pazūd elektrība, Daina vēlreiz izpēta gludekli, saprot savu kļūdu un beigās to salabo. 12-13 gadu vecumā ar draugiem Daina iemācās salabot arī salausto mopēdu, dzīvojot laukos nākas daudz strādāt. Visas garās biešu vagas un siena laiks, visam Daina ir gājusi cauri. Jā, un nebūt ne mazu mirkli nenožēloju to, kaut gan tajā laikā, ka bija siena laiks, man vecā mamma parasti, ka siena laikā teica aizēja lietiņu rūkdams, kaugdams pie tiem melniem cilvēkiem, atnāca līdz spīdēdam pie tiem baltiem cilvēkiem, mēs bērni skaitījām otrādi, jo tā kā bija siens jāgroza, tad viņš bija jāvālo, tad viņš bija jākrauj, protams, kaudzītēs, ja, zārdos. Un, bet jo tālāk tu dzīvo no tā laika, jo es uzskatu, ka man ir bijusi milzīga jauka bērnība, tāda pilnesinīga un jā, par visiem tiem gludekļiem. Es biju tehniska meitene, jā, un man tik rokās tas mopēds, kurš bija, nu, cietis, un tad es tur darbnīcās dabūju ar vienu onkuli, ne jau mēs tur paši tur tik sacataisījām, un tad es ar to mopēdu laidu, un tad es ar to arī darīju tādas mazas biznesa lietas. Es man bija mopēds, jo mēs mopēds laukos, jā, puikas, viss stāv, jo apkārt mums dzīvoja tāda vienīga puikas, tur nebija tādas meitenes, jā. Tas ir Balgalē, jā? Balgalē, jā. Un tad es viņiem sāku, labi, garās biešu vagas pa kilometram. 4 vagas mums bija, kā šodien atceros, katrai ģimenei, tad tur iedalījies, nezinu, pēc kā, bet to biešu vagu skaitu pēc, nu, es nezinu, nu, mums bija 4. Nu, lūk, un tad viņas izravēt, un ne jau var, tad brauc arī, nu, ravēt, protams, arī tie saucamie gucuļi, jā, bet viņi jau ravēja tā, un ravēja arī vēl citi, un tad viņi ravēja tā, ka tur šis tas palika un šis tas nepalika, bet mēs jau ravējām cītīgi, jo mamma bija piekodinājusi, ka tas ir jādara tā. Nu, un tad es teicu, nu, noravēs man 10 metrus 15, es tiedošu vienu līku, viņu izlaist. Puiks stāvēja rindā.
Darījums. darījums, jā. Daina, palūkojot tavas dzimtas saknes, cik es redzu, tu esi tāda pamatīga zemgaliete, un Sēlijā arī no Sēlijas puses nāk Bruņinieki. Es redzu, šis uzvārds pirms gadiem 150 ir bijis ap Jēkabpils pusi Birži, pa mammas līniju, mammas Zents līniju Baložu uzvārds, tur atkal Zemgales puse un Zemgales saknes. Cik tālu? Mammas arī ir. Vai, jā, nu labi, runāsim. Jā, mammas puse arī Zemgale, jā, pareizi, pastietiņu pārķēru. Cik tālu pat esi skatījusies un interesējusies, kas ir bijuši tavi senči, ko viņi darījuši? Es esmu interesējusies, bet tas bija kaut kur 2000. Gada sākumā, tad nebija šī arhīva vēl pilnīgi, jā. Un Vīpes pagasts ir mammas pagasts, jā. Un līdz ar to tur, teiksim, ir ļoti skopši ieraksti. Tur ir vienīgi no tēva puses, man liekas, bija mešsargs, mans vecs tēvs, ja, kas tur atspoguļojās, bet vairāk es tur Es tik līdz tavam vecstāvam Krišjānim Bruņiniekam, un no vecmātes puses arī tev tāds skaists uzvārds Puķulēja ir vienai vecvec mammai. Manai mīļai vecmāmiņai Ermīnai Puķulējai, jā. Viņa bija burvīga vecmāmiņa, un viņa man stāstīja tik aizraujošu stāstus. Es te varētu vien izstāstīt, ka man droši vēl tagad tas ir atmiņā, un to, kā viņi stāstīja. Es nezinu, man bija kādi, nu, tā kā maniem mazbērniņiem, kaut kur 6-5 gadi, bet es to atceros. Un no rīta jau patīk pie vecmāmiņas ielīst, pasildīties, un es saku, nu, kā tu to ar to veco tēvu iepazinies? Un viņi man tagad stāsta. Nu, zini, man bija, viņa bija vienīgā meita, nu, bija gan brālīts, viņai tas noslīgs augs ezerā, bet tāpēc viņa bija ļoti lolota, un arī tie saimnieki bija viņas vecāki. Un, protams, ka vecāki grib izdot pie laba vīra un tā tālāk, un viņai pagas skrīvrītis tā kā uzmanību pievērš. Un viņa, nu, tīri, jā, nu, tā kā viņai ar viņš patīk, bet, nu, tas Bruņinieks, tās saruzlicis acis, to man vecmāmiņa. Nu, lūk, un tagad sarunā braukt uz Zaļumbalu. Es varu tikai runāt. Droši. Ja? Un braukt uz Zaļumbalu un skrīvrītis. Tagad saka, es ar savu drošku piebraukšu, un tad mēs abi divi brauksim tur saugs tajā deju laukumā, kur nu viņš tur bija. Tad nu griezīsim tos valcerus. Nu, viņi sāk tur braukt to zirdziņu, un pēkšņi man vecmāmiņa saka, es skatos putekļains ceļš pa saukas balto lielu ceļu, zauļo divi zirgi, divi ērzeļi, un es jau tā kā uztraukusies, kā tik nav tas Bruņinieks, un tagad viņš klāt, un tie viņš pievelk tos grožus nērzeļus pakaļ kājām, un viņš vēl izvelk revolveri un saka, Puķulējs jaukundz, jūs solījāt braukt manā droškā. Un man bija tik bail tam, ka viņš nenošauj to skrīvrīt, ka es iekāpu tai viņa droškā, un tā mēs braucām visu mūžu, cik nu bija tas mūžu lemts, un viņš nebija vieglas arī, jā. Nu, lūk, šāds tās. Daina, pati pirmā reize, kad es pamanu tavu vārdu drukātajā presē, ir no 1973. Gada laikraksts Padomju karoks, kurš iznāca Talsos, un tu debitē ar dzeju. Jā, vai un es nezinu, Daina, vai šis ir viens no taviem pirmajiem dzejoļiem, vai tu viņu atpazīsti, un jāreiz man autori sēž pretī, es lūkšu autori, dzejoli Kastanis arī šodien Latvijas radio mikrofonu nolasīt. Es esmu bišķi šokēta, tu tici tam, jā? Bet tas ir tavs dzejolis. Oi, tas ir mans dzejolis, 73. Gads, jā. Tāds skuķēns, ja es vēl tikai biju, bet laikam kaut kādas vēlēšanās kaut kā izteikties, es biju vispār arī tāda sentimentāla, emocionāla meitene arī, ar visu to, ka man patika šīs visas lietas, varbūt tehniskās, bet savā, jā, nu, būtībā. Tad, nu, dzejolis Kastanis autoris izpildījumā. Tavu galotni nolauza vēji, stumbru grib saliek gadsimts. Bet tavos zaros, tāpat kā senāk, atkal uzliesmo sveču simts. Sirmo Kastan, cik daudz gan tu zini, cik gan sveču nav izdedzis tavās saknēs un tavās svecēs, trī paudžu liktenis.
Tavos stiprajos zaros mūžīgi dziedāt, nākotnes vēju skaļajām balsīm, mūžīgi degtavām baltajām ugunīm, gadsimtu ilgumā, tēvtēvu sīkstumā degt. Jā, tas ir mans dzejolis, bet par kastani, tad viņš šogad tika nozāģēts, jo kastanim nolūz arī otrs zars un līdz ar to. Un ja es toreiz rakstītam būtu sapratusi, ka kastanim nav tik ilgs mūžs, bet ka tas būtu bijis ozols, tad es varbūt to gadsimtu ilgumā tēvtēvu sīkstumā. Jā, tas, kas tagad nolūz, tas ir tas kastans, jā, kas ir... Jā, jā. Viņam tiešām tajā trakajā vētrā 68. Gadā nolauza galotni. Un viņš tiešām pie tā loga skaisti ziedēja, un tā galotne gandrīz uzkrita mums mājai uz jumta, bet tā viņš vēl palika tāds puslausts, bet jā, paldies, tas ir es biju tiešām šo visu, nē, nu to, ka es rakstīju kādreiz, un ka man patika kaut ko tādu izdomāt, tas tā bija, bet ar to arī viss beidzās, tur tas daudz man nebija tādu dzejolīšu. Un Daina vēl viena publikācija no Nacionālās bibliotekas arhīva, pieminot tavu mammu, kuru tu salīdzinoši ātri zaudēji, un šī raksta nosaukums ir Cilvēcība, vienkāršība, atsaucība, laikraksts Padomju karoga Stalse, 1969. Gads, un citāts. Skolotāja mūžs ir kā skaista melodija, kuru klausoties cilvēks gūst spēku. Skolotāja mūžs kā dzīvinošas lāses daudzām jaunām sirdīm dod veldzi. Skolotāja mūžs ir līdzīgs ābeļziediem, kas rudeni atnes bagātus augļus. Šāds bagāts mūžs ir Dursupes 8-gadīgās skolas skolotājai Zentē Bruņiniecei. Jau 25 gadus katrs viņas solis, doma un darbs saistās ar skolu. 25 mūža gadus tā devu skolai un bērnu sirdīm. Ja šodien jautāja, kādas ir skolotājas Bruņinieces raksturīgākās īpašības, tad ne tikai darba biedri un audzēkņi, ar kuriem viņi tiekas dienu no dienas, bet visi ciem iedzīvotāji teiktu vienus un tos pašus vārdus, tā ir cilvēcības sirsnība, atsaucība, liela darba mīlestība. Šīs īpašības viņa cenšas ieaudzināt savos audzēkņos, un asaras, kas 1. Septembrī pamirdzēja viena otra viņas audzēkņa acīs, liecina, cik ļoti viņi to iemīlējuši, cik žēl viņiem no tā šķirties pārceļot uz 5. Klasi. Un šie vārdi ir Dursupes 8-gadīgās skolas direktorei A. Heidemane rakstīti. Ai, jā, tas man aizkustināja. Belt Heidemane, jā, bija skolota, bija direktori. Nu, tur viss ir ļoti precīzi. Man mamma tā bija. Bet mamma arī tā interese par literatūru, par grāmatām, par rakstīšanu, tas ar tā kā, tas mamma, mammas pamats? Mamma skaisti rakstīja un lasīja grāmatas, daudz cik nu tādam lauku skolotājiem, kuram saimniecība un trīs bērni bija laika to darīt. Bet viņa bija dzīves gudra un, protams, arī visādi citādi skolotāji šī vārda īstajā nozīmē. Un bija tā, ka es atceros, ka no pagasta nāca cilvēki pie viņas padomu prasīt dzīves kaut kādās situācijās. Un mamma, jebkurā brīdī atrada laiku, lai tam cilvēkam palīdzētu, lai ir... Mēs jau daudz ko nezinājām, mēs jau toreiz bijām bērni, un tās lietas jau mamma uz āru, teiksim, atnāk cilvēks ar savu bēdu, par to jau nerunāja, bet daudz cilvēku viņai bija. Un vēl šodien ir pateicīgi, es aizbraucu uz to pašu Balgali, un tur vēl ir viņa skolnieki, un mums bija salidojums vēl toreiz pēdējo reizi mums mazajā skoliņā, un tagad es lūdzu pacelt, nu, man tur bija daži vārdi jāsaka, un kad es lūdzu pacelt roku, kur ir manas mammītes skolnieki, tad pacēlās vēl krietnes roku pulciņš. Man mammīte bija brīnišķīga, es patiesībā, tad, kad viņa aizgāja, tā bija drausmīga traģēdija mums visiem, bet... Kādās sirds, nu, kā lai saka, gaismas līmenī mēs esam ļoti tuvs. Daina, lai šodien tavās acīs nav tikai skumi, bet arī prieka asaras. Nākamā publikācija man būs no 78. Gada. Tu. Šī iespējams ir tava pirmā fotogrāfija presē. Raksts Padomju jaunatnē, 78. Gads, sākās ar Zemeņu sniegu. Tā sauc šo rakstu. Autora ir Ausma Elce šeit, es redzu, bet šajā stāstā daudz esi pieminēt arī tu. Nu, pavisam īsi, tas ir stāsts par slēpotāju vilcienu
pirms sniedziņš, kurš no Rīgas stacijas dodas uz ērgļiem, un tad nu gari un plaši ir aprakstīts, kā jums abām meitenēm iet, sākot ar to, ka jūs gandrīz nokavējat šo vilcienu, kā jums tur iet ar instruktoriem un... Tu man kaut kā to rakstu pēc tam iedosi. Es tev iedošu, bet atmini, ka tā ir tā fotogrāfija. Tā ir mana fotogrāfija, izbrauc kā fotogrāfa, un Aus Melts ir mana kursa biedrenīte. Mēs tur četras tādas meitenes no tiem laikiem, no sava kursa turamies kopā, tādā ļoti lielā sirsnībā, un Ausma strādāja tajā brīdī Padomju jaunatnē. Viņas bija rakstošās žurnālistes, es biju televīzijas meitene, un mēs tad braucām, es pat sāku atcerēties, ar, kā tas bija, tur bija liels karbonāts, mēs ēdām, un ko tik, nē, tur tajā kafēnīciņa, tur bija tāda kafēnīciņa, kur viss brauc trako, tāpēc, ka tur bija, nu, es tagad teikšu, karbonāts, kā kādreiz teica, kā klozetvāki, Un tad mēs rausam arī, bet cik mīļi tas jā. Te maz citāts no šī raksta. Esmu jau noziedusi savas un vienu Dainas slēpi ar dzeltenu ķepīgu kārtu, kad draudzene nezinu, kurienes atnes vēl arī zilu smērējamo. Instruktors ieteicis, tā saka Daina. Otra krāsa tiek nesmērētajai slēpēji, nu atliek tikai gaidīt zili dzeltenus brīnumus. Jā, tas ir, Ausma bija vispār liela kalnos kāpē, viņa izceļojusies pa tā laika iespējamām vietām, kur ne toreiz brauc uz Kaukāzu daudz un dikti, un es arvienreiz viņai aizšāvu līdz, bet tas man beidzās nevisai labi, es, man, kā lai saka, man ir kritiskā vieta kājas, jā. Un tad es braucu ar parastajām slēpītēm, ne jau kalna slēpes, kādas tam mums toreiz bija, parastās slēpes, un liela mugursoma piekraut ar visādām konzervu bundžām un zeķēm, un kas ne tur līdz bija, un es tagad domāju, kāpēc man jābrauc pa to kalnu šitā, es tak labi slēpoju, es laidīšu pa viņu taisni, viņš jau nemaz tik augsts man neizskatījās, un vienā brīdī, Man nokrīt slēpes, man ne tā slēpe, var aiz pa to kalnu noiet līdz pat, ja, nu tad nu gan man vajadzēs rāpties viņai pakaļ. Es to slēpi pielieku drusku stingrāk. Nu, un tad ar to nākamo kritienu man tā kāja drusku stingrāk. Protams, tā slēpe palika, bet tās kāja tika samežģīta, un tur bija vesels piedzīvojums toreiz, kā mēs vienā, man atstāja viņu, nu kā, nu es vairs nevaru, es palieku Ausmas lepotam garām, viņi redz, ka es esmu nokritus ar to kāju, mēs tevi neatstāsim. Un aizbrauc garām, un es skatos saulīti tikai iet uz rietu, un kalnos kā tu zini, tikko saulīti kaut kur tā kā melna tums, Jā. Bet par laimi es to māju redzu, kur nu viņi tagad mans aizved, lai tagad savāktu mani. Oh, nu tagad es skatos, nu es redzu, ka tās durvis kaut kā varās nāk kaut kādi divi tumši punktiņi. Nāca divi tie mūsu slēpošanas komandas puiši. Tagad man kaut kā tikt līdz tajai mājai taču vajadzēja. Un tad iedomājies, viņi man lika uz tādu plastmasa. Nē, sākumā es ar vienu kāju slēpes, ar tā otra kāja kaut kā, un tad mēs braucām pa to kalnu. Un tad kaut kādā plastmasa maisā viņi man iemīcīja. Un kaut kā mēs tur tikām lejā. Un tad bija, protams, viņi brauc, es paliku vienās mājās. Kur visi nāca skatīties uz blondu jaunu meiteni no tā aula, kur nebija redzēti tādi vēl cilvēki, kas tā baigi iebrauc. Un tad man tur bija pilnīgs piedzīvojums, man bija bail, ka man tur nenozog, jo principā tur tā varēja būt arī tā. Jā. Bet Daina, vienā gara distance tev ir darbs Latvijas televīzijas panorāmā, un turpmākajās minūtēs dažas epizodes no panorāmas darba gadiem, un ievadam arī, lai skan, kā mēs sakam, raidījumu ievads, raidījumu galviņa, un būs ļaudz gan jau, kas vēl atcerēsies šos panorāmas laikus. Arni, tas vispār ir kaut kā, jo man liekas, ka man nekas vairs... 28, 29, 30. Šitā kādreiz sākās. Esam gaisā. Esam gaisā, un tad tu... Nu, šis ir tieši 80. gadi. Jā. Un es tur sēdēju un drebēju. Man taču arī bija tieši komentāri pa laukiem. Tas bija... Un Deisons teica, tu neuztraucies. Deisons bija mans kadritējs. Rekuldis Deisons. Rekuldīts. Jā, visi mūsu mīļiem. Nu, lūk, te jau jaunāki laiki par panorāmu 80. Arlaid viens citāts no laikraksta Dzimtenes balss. 81. Gads raksta autors Edvards Liekne. Kombainieru svētki.
un vēl kāds citāds. Ar smaidīgām sejām no automašīnām ārā kāp republikā pazīstam cilvēki. Viņu vidū ir Ogres rajona kolhoza Lāčplēsis kartupeļu kombainieris Ignāts Spila, Bausks rajona kolhoza Uzvara cukurbiešu kombainieris Āļģis Misūns, atbrauc arī Liepājas rajona padomju saimniecības medze direktors Alfons Ziņģis. Pārstāvēti ir visi mūsu republikas novadi. Pie kultūras pils durvīm viesus sagaida Latvijas televīzijas laukraidījumu veidotājs Līga Blau un Daina Bruņiniece, diktors Jūris Lapiņš, uz skatuves arī aktrise Antra Lietskalniņa un radio vieglās mūzikas orķestris. Divi brangi vīri nes alu smucu ar šī rudens miestiņu, restorāns Sēnīta Šepavāre, Mairita Krīgera, pagaidām noslēpumaini smaida, sākas gadskārtējais Latvijas televīzijas kombainieru svētku video ieraksts. Vīri kameru priekšā ir samulsuši, bet Daina Bruņiniece un Līga Blau ar saviem jautājumiem jau ātri spēja viņu valodu atraisīt. 81. Gads. Jā, mēs ar Līgu Blau bijām tās lauku ceļa gājējas. Viņa toreiz tiešām vadīja šos lielos pasākumus. Es vēl toreiz tur tā kā nebija, bet tad viņi man uzaicināja vadīt šo. Tas bija liels pagodinājums, jo tie tiešām bija tādi īsti ražas svētki, kur cilvēki brauca, priecājās un bija lieliski arī tie koncerti, kas tur skanēja, un mākslinieki, tu pats redzi, Antra Lietskalniņa, un visi jau viņi bija lauku cilvēki, jā, viņiem tie lauki arī bija mīļi. Bet man tāds priekšats vienmēr, ka tie lauku cilvēki tādi diezgan tādi runātīgi no šī raksta var spriest, ka tur... Zini, panorāmas laikā bija traka lieta vispār, redz, tagad ir tā, ka tu var runāt, cik tu gribi, kamēr tu no tā cilvēka dabūt to, ko tu jūti, ka tev tāds sanāks tas stāstiņš. Tad jau bija, saku, šie metri cilvēkam normālam, piemēram, bija 3 metri tarkšķēja kamera, gāja filmiņu, metrs no tā tev bija jāparāda. Nu, ja es kaut ko mazās niances, bet lielās bērnam un suņiem bija 5 metri, bērniem un dzīvniekiem, ja? Tiem bija vairāk. Un tad mēs izdomājam tādu mazu kopā ar operatoriem piegājienu, ka viņi kaut kā izdomāja, vismaz man bija tas operators tāds slēdzīts rokā bija. Un saprot, kamēr tas cilvēks mulst un viņš nevar saprast, un tomēr tie laiki un tev bail arī kaut ko var būt pateikt. Ne, tā, tas bija toreiz tā, jā. Un tikmēr es to slēdzītu pietur, bet raksta tas, nu, skaņu režisors jau braucis līdzi, tas bija visa diktafoniņa, saslēdzis tam taisīja sinhronizāciju. Tā bija, es esmu milzīgs dinozaurs, man liekas, ka es sāku stāstīt par šo laiku, jo tas bija, nu, tas laiks, kad patiesībā par to video vēl maz, par video kamerā vēl nebija runa. Un tad tu to slēdzīt izslēdzi, līdz ar to tā kamera, tā lenta apstājās, un tad tu tā kā juti, ka viņš sāk tev teikt kaut ko normāli, tad to kā ieslēdz viņu, un tā tu varēji kaut kādā veidā kaut ko diedzīgi dabūt. Jā, bet tā jau, ka cilvēks ierunāja, un ka tu ar viņu sāki atklāt, runāt un uzmundrināja, un tā tālāk, un ka tu drusku varbūt pats kaut kur tur nokļūdījies, vai kaut ko pateici, ka tu nezini, lai viņš tev pasaka priekšā. Tad jau tu dabūji to kontaktu arī tad. Tā ir vēl viena epizode no panorāmas laikiem. Te būs raksts no laikraksta Cīņa, 83. Gads, un tajā pieminēt arī virkni tavu kolēģu. Raksta nosaukums katru vakaru, pulksten 8. Bauskas rajona kolhozā Uzvara ražas vākšanas laikā vīriem Launagu uz lauka atved pirms pulksten 20. Saņēmuši savus porcijas, viņi sasēžas ap nelielo pārnēsājamo televizoru. Ekrānā iezaigojas titrs informatīvā programma Panorāma. Pusstundas laikā ražas vācēji gan atpūtušies, gan uzzinājuši jaunumus republikas dzīvē. Pēc tam ļaudis vēl dažas stundas ražīgi strādāja. Redzot mūsu raidījumam pievērsto uzmanību, radās lepnuma izjūta un apziņa, ka jāstrādā vēl labāk. Tā saka Latvijas televīzijas informatīvo raidījumu galvenās redakcijas galvenais redaktors Jānis Dimans. Daudzi ļaudis vairs nevar pat ne iedomāties savas vakara stundas bez panorāmas. Pie tā pierasts kā pie neatņemamas ikdienas sastāvdaļas. Jānis Dimans palīdzējis veidoties par žurnālistiem Veltei Puriņai, Dainai Bruņiniecei, Vijai Ķenavai, Aldim Neimanim un citiem. Šos un vēl vairākus citus panorāmas redaktorus labi pazīst televīzijas skatītāji, jo viņi bieži parādās kadrā, komentē notikumus, intervē darba darītājs. 83. Gads. Ai, kādas zelta tādas atmiņas tu esi uzrecis, kas ilda sirdi, jā, nu tā jau tas bija, ka Dimans bija mūsu
darba audzinātājs. Un tad, kad es aizgāju, kad es biju praksē, es sāku vispār strādāt jau ceturtajā kursā, man šķiet, jo toreiz Velta Puriņa vai Mārīti Grunti, tādas divas jaunas žurnālistes, viena no viņām gaidīja bērniņu, un tad man paņēma par redaktoru vietas izpildītāju, ka tāds amats ar toreiz bija. Un tad es sāku darboties, un visādi tur gāja, bet beigās es tā saņēmos un teicu, nu tad labi, es jums parādīšu šo. Sākumā jau tāds apjukums, tu jau arī nezinu, tomēr informatīvā programma Panorāma, tas jau tāds tomēr rupors, ja, ko var, ko nevar, nu bišķi jau mums bija tā, tas rāmis kaut kāds uzlikts, un tāda epizode bija, ka man savu laiku bija jākūrē cūku, atviegloto cūku mītņu celtniecības programmu Latvijā. Jo kāds bija iedomājies, ka saceļot cūku mītnes atvieglotās vienu ķieģeļu platumā, tagad cūkas augs vairāk astas gredzenos, un ka mēs varēsim saudzēt tik daudz cūkas, ka pietiks, ko sūtīt prom uz to Maskavu, un ka pašiem ar kaut kas paliks, ja? Un tu biji tā kā informatīva atbildība? Es biju, jā, un divans es, nu, jums biedreni bruņinieci būtu tā kā par to jāatbild. Mēs tagad esam lieliski draugi, mēs esam uz tū un tā tālāk, bet, nu, toreiz, ja, nu, man tādam skuķēnam, kas viņa sēl tās kūtas sēl, jau tāda atkal kaut kāda iebraucēja, kas tika piesaistīta, un tad ar gumijas zābakiem tu kaut kā aizbrīd līdz turienai, kur tu redzēji trīs vīrus tādus labā žvingulī, un ko tu te gribi meitēn, un tās, tu redzi, ka tā siena arī tāda nevisai taisna. Nu, tāda bija tā īstenība, nu, gāja tur traki ar tam, ja, un tad man tur gandrīz vai teica, nu, ko, nu, beigās, es nezinu, kā ar tām mītnēm tur gāja, viņas tā arī palika sāktas vai beigts, jo sapratu, ka viņām arī ēst, būs tām cūkām jādot. Daina, ir tā, ka par cūku mītnēm un sivērmātēm neviena tava reportāža šajos laikos vairs nav saglabājusies, bet dīvainā kārtā viens tavs panorāmas sižets no 80. Gadu pirmās puses ir, un tur ir dokumentēti meliatoru svētki Ozolniekos, un tur ir tāda kā veselības taka, kur šie meliatori skrien. Es neesmu to redzējis. 83. Gads, ak, kungs, es gribu redzēt. Ja var ticēt, te ir rakstīts, ka te ir 82. Gadā šī reportāža tapus, jā, un mēs arī, Daina, tevi te redzēsim ar mikrofonu, nu tad palūkojam. Veselības taka Ozolniekos. Ak, kungs, es to nevarēju iedomāt, jā. Nav kaut kādas atmiņas nav par šo, ne? Nu, Vieta Kāze, laikam, ikdienā kopā ar Imanu Cīnu strādājot ir vieglāk. Tā taču esi tu. Jā, tā esmu es. Es pat atceros, ka man tāda sarkana punktaina plētiņa bija. Citās reizēs. Bet jūs pēdējais nebijāt, un tas arī ir daudz. No. Tā kā darbā, vai? Darbā jau labāk iet, tur jau mums pirmā vieta. Lai dienēs šo es neatceros. Es tikai varu pateikt, ka man krustāvs bija meliorators un brālēns. Ilgs gads bija Ozolnieku pagastvecs, bet ne šajā laikā. Tas, ka šī diena Ozolniekos ir izdevusies tik jauka, tik interesanta. Un tas, ka tā ir tava balsts. Tā taču ir kaut kāda. Veselības taka. Tas ir kums, liels cik bērnišķīga valstī. Ko jūs domājat, veidodam šo taku, mēs galvenais gribējam panākt to, lai cilvēki varētu... Šis bija viņiem tāds ļoti labs sporta dzīves organizētus ilgus gadus. Man liekas, ka tas ir tas vīrs. Es neatceros tagad viņi arī to lielo kompleksu, ko viņi cēla. Tur daudz labas lietas. Es saku, mans brālēns Māris Ainārs tur arī ļoti daudz savu roku pielika tajā Ozolnieku attīstībā. Bet... Nu, lūk, bet te mēs redzam vienu tādu panorāmas reportāžu no 80. Jā, pasāk. Nu vai slikta? Nē. Tā balstiņa tāda galīgi nekāda. Arī ar balsi visi kārtīgi. Pasties, kas pa vīriem un muskuļiem, tagad nemaz tāds nevar redzēt daudz jaunas cilvēkus. Nu, lūk, tādas atmiņas, un es par panorāmas laikiem pabeidzot vēl šodien vēlos arī vienu sižetu fragmentu parādīt. Sižets tapis ir tad, kad Latvijas televīzija ir 49 gadu jubileja 2003. Gadā, un toreiz televīzijas vadība īpaši godinā tos cilvēkus, kuri darbam televīzijā ziedojuši 4. Gadsimtu, Inta Gorodecka, Vīķa Anāva, Māja Miglas, Armīta Plūme, operators Dainis Lācis, vēl vesela virkna, arī video inženieru, autovadītāju un sumināto vidu arī Daina Bruņiniece. To. Un Daina šo sižetu grib parādīt, jo tā autora ir Mirdze Tupiņa un Mirdze nesen aizgāja mūžībā, tādēļ
2003. Lai viegli smilciņi bija brīnišķīgs cilvēks. Tiešām mēs bijām kaut kur radas tajā savā izteiksmē. Viņa vismaz kādreiz tā sacīja. Nu, lūk, Mirdzes Sižets 2003. gadā. Jā. Bet atkal šis nav atmiņā. Māja par uzvaru pēc Latvijas televīzija pirms 49 gadiem un devās ceļā. Un kā ar vecākā brāļa tiesībām savā apsveikumā šodien atgādināja, 78 gadnieks Latvijas radio, sākumā bija daudz naudas, bet maz brīvības, vēlāk jau vairāk brīvības, bet mazāk naudas. Tomēr principiālā izraudzes ar naudu un brīvību joprojām skaidrs. Grava. Tas laiks, jā. Gada iesākums televīzijas darbinieks nestrādāja 25 gadus. Un šovakar televīzijas ģenerāla direktors, viņš uzrunāja ar vārdu. Man šis ir pilnīgi aizmirsies. Jā. Kaut kā ir tā, ka kaut kas paliek atmiņā diezgan stingri, bet kaut kas tā. Ai, redz, ka viss man jaunieki, jā, Lūci. Nu, mēs ar viju ilgus gadus panorāmā arī rokrūtā un arī kursa biedreni man ir. Māja Migla. Māja Migla arī, jā, nu pasties, kā viņa arī sāka to lauku ceļu iet, jā, vienā brīdī, un ļoti ir bezpoži, un viņa raksta grāmatas. Mans vārdainītas Dainis, mēs tagad arī, viņš man arī šad un tad kādreiz. Cilvēks, kas nostrādājuši 25 gadus savus pa meistariem, pa televīzijas meistariem, tad es jūtīšos vienkārši laimīgi. Nu, tāds ieskats, tāda atmiņa no 2003. Jā. Gada. Šis vārds veterāns, laikam, tur tik lietāts, un es vēl šobrīd nevaru kaut kā to vārdu pieņemt. Tad labāk lieto kādu cilvēks, kas nostrādājis ilgu mūžu. Es jau varu laikam, ja būtu palicis Latvijas televīzijā un tie ceļi nebūtu savādāk, es jau tagad arī jau būtu veterāns jau savādāk. Nu jā, nu, bet tu esi veterāns, nu galīgi. Negribās vēl domāt. Un vispār par vecumu, ja runā, tad mans draugs Ēriks Hānbergs ir aizliedz šo vārdu vispār izrunāt. Kādreiz, ka nu jā, nu tomēr 90 jau divi. Un arī attiecībā uz citiem, viņš saka, nē, mēs esam gados vērti cilvēki. Gados vērti. Nu, tas taču ir, nu, labi, nu, tas pats, vai ne? Eriks Hānbergs, tā teica. Jā, Eriks Hānbergs. Un Eriku Hānbergu, arī Aivaru Berķi un Imantu Ziedonu, ar kuriem te var bija cieša sadarbība. Mēs arī šodien pieminēsim un redzēsim, jo laiks atkal atgriezties pie savai zemītai stāsta. Un es dažus no spilgtākajiem taviem varoņiem šodien gribu parādīt un arī dzirdēt tavu stāstu, tavas atmiņas par šiem cilvēkiem, jo es pieļauju, ka viena daļa no šiem ļaudīm uz savu zemīti tagad jau noskatās no augšas. Un, nu, nezinu, man kā pirmais ir stāsts par Zeltīti, jo es redzu, ka viņa diezgan daudzos raidījumos figurē, un viņa nevar nepamanīt sarkanā cepure. Šīs fragments man ir nosaucts kā Zeltīti bļitko, un tas ir no 98. gada februāra raidījuma, nu tad ar Zeltīti arī sāksim. Lai būtu. Tās, ka ir tāds mājas, kur šajā augstajā februāra dienā ir ļoti, ļoti silti, kur ārā, kurās kamīns kūp silts skurstenis, un kur te no citur tas var būt kā pie mūsu ilgu gadu mīļās paziņas, Zeltītes Gerstes. Mēs atkal esam pie viņas ciemos. Šoreiz gan jāsaka tādā pilnīgi, kā parasti Zeltītei raksturīgi neraksturīgā situācijā. Zeltīte ar savu kompāniju vienkārši ņem un bļitko. Šoreiz savu raidīju nelielu arhīvu pārcelāsim kopā ar mūsu, un es domāju arī dzen jūsu par šiem gadiem, par labu paziņu kļūšo Rīgas rajona, Ropažu pagastu, upesužu saimnieci, Zeltīti Gersti. Kā tik viņa nav dēvēta? Gan par azbesta vecenīti, Dolo Paulīni, dzimtļaužu aktrisi, trako Zeltīti un nenoliedzami. Abrīnojot viņas apgriezījumus, tas viss kopā viņai ir gauži piestāvējis. Pa šiem nu jau vairāk nekā 8 gadiem, kopš pazīstam šīs mājas un saimnieci, te gluži vai kā mūsu valstī noticis milzīgs daudzums reformu. Starpīgi nu, tā, ir, ka pēc tas ir ievads šim raidījumam, un tālāk arī mēs skatītāji redz, kā jūs tiešām abas bļitkojat un arī pat izvēlkat dzīvi, un viņi tiek arī pagatavot tavu sastapšanās ar Zeltīti, un kā viņi kļūp par vienu no savai zemītei varonēm. Ar Zeltīti man, starp citu, arī man kursa biedrenīte, mūsu draudzeņu kompānijas meitene Rita, toreiz vēdzē Ruska, jā. Viņa teica, zini, es satikos, viņa toreiz strādāja Rīgas apriņķa avīzē, man šķiet, un es
satikos ar vienu tādu ārkārtīgi tādu interesantu tipāžu. Varbūt, ka tev tas varētu tā kā patikt. Un es aizbraucu pie viņas apskatīties, jo tā jau mēs savstarpēji, teiksim, tādas labas lietas viens otram kaut kā ieteicām. Nu, mēs aizbraucam. Tad pirmais zvans, es viņai piezvanu, viņa saka tā, nu, tad laikam es miršu. Šī tāda vārda man pretim, vai zeltītas kundze un tā. Nu, tad laikam es miršu. Es saku, ja, kas te, nu? Man vecā mamma teica, tā, ka es palikšu slavena, tā man jāmirst. Es saku, nē, tik traki nebūs, es jums solu. Un tad mēs satiekamies, bet tas nebija viegli. Zeltīte bija no tiem runātājiem, ka viņi sāk iet pa vienu ceļu stāstot. Pēc tam viņa aizskrien uz otru ceļu, atkal stāsts nepabeidz to, un tad tev vajadzēja kaut kā viņu uzdabūt atpakaļ, lai tu tak tam sākumam arī to beigu daļu dabūt. Un sākumā es tā ir tāda pietāta, es esmu montāža, es saprotu, nu, vaiprāts, it kā sākums ir labs, bet to beigu tā kā nav. Nu, un tad es iemanījos viņu kaut kā turēt uz tā ceļa, lai viņa to domu pabeidz, un tā mums tā satikšanās sākās. Bet Daini, ja reiz tu piemini, ka Zeltītes sāk ar vienu un tad aizgājas citiem tematiem, tad lai šodien arī skan raidījumā Zeltītes balss un viens piemērs, stāsts sāksies ar tulpēm, tad pāries uz sivēniem un beigsies ar kaķiem. Labi. No 98. gada Zeltītes stāsts. Mums patika raidījumā kaut ko tādu priecīgu, jo cilvēkiem jau tā dzīve nebija arī tad viena. Dievs palīdz darbiņā. 92. gada arhīvs. Jā, tas man ir, to es esmu redzējis. Savu oriģinālajā veidā. Tas ir labāks, tad tev jādomā, kā tu tiksi pie naudas. Tas jau divi biznesa sanāk. Nē, divi, nu pirmām kārtēm es saprotu, ko nozīmē tāda elektrība un siltums, jā? Nu, te man siltums nav, es neesmu bišķi tāds labs, ko nu, tas jau tas ir šodas, ko tas patērē, nu? Nu, kā, nu, ne, to jau es neiesaku nevienam, jo tas jau liels brāts ir. Tā es taču nav tūpe, tas ir tāds, nu, kā tiešām, tas taču nav tūpe. Nu, bet viņām tu nepatīk tomēr, tu jau sākumā biji domājis, ka būs ļoti, ļoti, kā teikt, nu, dumšs, tu esi piezīmes, un ja tu dumšs nomirs, tas vislielākie kliņi, es tiešām negribētu dumu nomirt, vai ne? Stāsta, jā, kā viņai Krievijā un ļoti labi iet ar šīm puķēm, bet to laik arī dabūt visu to gatavu, tā bija, nu viņa tiešām bija azbest vecenīta. Un te jau mēs nonākam arī pie stāsta reku par... Jo mēs zemnieki ar savu krustošanu, ar savām tām kādām krūmu cūkām, mēs laikam salaižam šīnes... Toreiz jau vēl par to tikai... Te vēl ir kaķi Zeltītes, kādi 20. Jā. Nu, vitāli, viņa bija ļoti vitāli, un lai viņai, nu, diemžēl, jā, tie mūžiņi ir tik gari, cik nu viņi ir. Bet tur saimnieko viņas meita, un, nu, ļoti daudz no mammas mantojas, un tur arī, kurās vēl tā pirtiņa, un pie Zeltītes viss notiek, kā sauc to vietiņu pie Zeltītes. Vēl ir vairākas tavas varonas, kuras šodien grib pieminēt, Emīlijas, Lūcijas un Līvijas kundzes arī vairāk kārt tu viesojies pie šīm dāmām, un tur ir, es noskatījos vairākas raidījumus, nu tas viens raidījums Zebra un Timrots nobāl uz tā fona, kā tā laikam bija Lūcijas kundze, kas... Tā bija Emīlija. Emīlija, kur jūs... Un tā trešā, ko tu nosauc, Lūcija, viņas dzīvoja divas, jā, un tad tā bija atbraukus kā māsīts, jā, viņas saimniekoja tur patstāvīgi, Lūcija ar Emīli, un tad tā Līvija bija atbraukus, un tā piedalījās arī, bet ar tāda ņitu. Tas viss ir dokumentēts, un te ir arī arhīvā saglabājies jūsu brauciens ar žiguli pa pļavām un lejām, Nu, tā ir man arī zelta izlase, faktiski, bet mēs speciāli tos cilvēkus meklējam, lai cilvēkiem ir, kur drusītiņ, nu, redzēt, ka tais laukos notiek viss, un ka tādi, nu, tādi stantes jau pie 90, jā, pār 80, ka viņas vēl visu var, jā. Un brauc ar žiguli, nu, vienīgi tev bija jāpietur durvis, es skatos tam žigulim, jo viņas faktiski jau krita. Bet to tak es nezināju, tas nebija nekas, viņa man ielika, viņa saka sēd nost, un tad, kad mēs sākām braukt, es sapratu, ka tur jumts gāžās uz galvas, bet tu jau vairs nekā nevar darīt, un viņa tik brauc, nu, tad to paskatīsimies.
Viņa laida pa pļautu. Un otra kundze aizmugurē sēžas. Jā. Reku, tev durvis krīt ārā. Jā, man du... Un es viņas mēģinu pieturēt, viņas atkal ārā. Tu tāds stricis bija, es vēl kā šodien atceros. Un tu saki, ka tūlīt stiklis izlidos? Nu jā, stiklis tur arī, tur viss, viss bija ar kaut kādām drātiņām sasiets. Pasties, durvis ir vaļā, jā, un es tur viņu ar striķi visu laiku ciet. Šitie jums naudiņi, šitie jums naudiņi, ne? Kādu naudiņu mums te vajag? Mums vajag mauku. Mauku! Tagad slapju pazaudu. Kas par enerģiju, dāmām? Nu, enerģija, enerģija baigi, bet tas ir ar vēl, es tev pie tā visu vēl izstāstīšu vienu mazu. Nu, un te jums maza avārija? Nu, te mēs uzbraucām uz rītīgu celma, uzbraucām, un es saprotu, ka tas vāģis tulīdz sakritīs vispār čupā, bet viņi vēl tur to spiež to gāzi tā, ka vispār tā mašīna dreb, un nu, pasties, tur es kaut kur mēģinu turēties. Nu, viss, ko un tu viņa... dari, saki šausmas, šausmas. Es saku šausmas, bet viņi tik brauc un brauc, jā. Viņi brauc un brauc un riepa. Un... Viņa tik liek ātrumā. Viņa saprot, to pieliecies tas bamperīts klāt riepai un pilnīgi tādu lielu grāvi. Bet, nu... Bet, nu, tai mašīna jau nekāda. Tāties programmu Jā, tas riepa čupā. Man ir riepa jauna. Jā, bet Emīlija saka, man ir riepa jauna. Emīlija saka, man ir riepa jauna. Jā, nu, tas kundzītes burvīgas un tā lūcīte, kur šeit neparādījās, tā kā bija tāda, nu, ļoti tāda trausla, garīga būtne, kura tur tamborēja skaistas tamboru, gan galdautiņus, gan visu ko. Un viņus bija likteni savedz kopā vienkārši tālāk, ka tai lūcēja bija ļoti smaga dzīvņai, dēļiņš aizgāja postā ar vienvārdu. Sakot, viņa vienu otru stutēja ļoti tādā labā nu, harmonijā un lūcīja spēlē akardionu un tā, bet šīs dāmas dzīvo slavenajā Prižavēnijā. Vai tu zini, kur tā ir? Ne. Tā ir pie Krustpils. Tāda Daugavas krasts, kur saimnieko lielais saimnieks Andris Fels, augstākās padomes deputāts, brīnišķīgs vīrs, zemnieks, pamatīgs. Viņam ir sieviņa Kristīna, 4 bērni, puiši, kuri tagad jau ir lieli un katrs savās vietās, viens arī ir deputāts. Un viņš uztur šo visu krastu kopā ar pārējiem, protams, viņi ir republika, saprot, viņi tur viens par otru rūpa, viņi, piemēram, turēja arī rūpa par šīm kundzēm. 18. Novembrī es pati tur esmu piedalījusies Prižavēnijā, visi gāja ar lāpām rokās gājienā, pie šīm kundzēm bija liels katls ar kādu zupu lielu vārītu, jasuļanku, lai visi ir pēduši uz mājām, pa ceļam uz mājām, uz katru māju bija izliktas gaismiņas. Tas ir, lūk, šis patriotisms, ja? Tad viņi tur gāja ar karogiem, gāja ar orķestri, tad viņi salūtu savu taisīju, ka pat Jēkabpils nobālēja, tur Krustpils nobālēja, ja, pret to. Tā kā, saprotiet, tur ir tā latviskā, tā kalitā sala. Un viņi palīdz noturēties. Viņi palīdz noturēties viens otram balstot, un viņi palīdz noturēties arī, kaut vai tādu stāstus redzot, nu, tu iedvesmu, nu, izdari tu arī kaut ko, vai ne? Savā novadā, savā pagastā. Nu, tas ir tāds pašu organizēts, pašu darīts, bez nekādiem projektiem, aiz sirds deksmes pret Latviju, nu, tā. Dainu un vēl ielūkosimies dažos tev raidījumu varoņos, lai ļaudīm nav priekštats, ka kad ir bijuši varbūt tikai amzieri un joki un braukšanas ar sagrabēju žiguli. Es izvēlējos arī tavu sarunu ar Martu Šmiti no Lubānas. Viņai ir arī Sibīrijas pieredze, bet raidījumā viņa saka, mēs latvieši par daudz vaimanājam. Fragments no savai zemītē vēl viens. Jā, to gan es esmu... Jāskatās. Neraugoties uz decembru lielo tums un vilkiem, jo tā taču teica, ka šis ir vilku mēnesis. Šokur atkal esam jūs mājās, esat sveicināti. Gan visi tie, kuriem jau labu laiku sirdīs un noskaņā ir viens vienīgs decembrs. Gan visi tie,
es gan nezinu, cik to ir palicis, kuri tāpat kā mūsu komandējuma laikā Lubānas pusē sastaptā Marta Stanti, kur nostaigājas garu un visnotaļ grūtu dzīves ceļu, tomēr saka par dzīvi tā. Ir jau visādi gājis un tagad jau no arī tagad nevar izdzīvot, tad jau nekad neizdzīvos. Viss jau par daudzu vaimanē, tikai vaimanā. Es jau kādreiz teicu, ka tāpēc jūs kliekšēt tāpat, es teicu, ka trīs priekšēt, un vaimanāsiet. Kā tur iedomājies, es liekas nesaprotu. Ja nu tagad valdībā, tad uzreiz valdībā jums tā visu nostādīs, un šeit tad jums viss ir kārtībā. Tas nekad nevar tā būt. Jūs saimniecībā nevar būt, tas jūs ģimenē tā nekad nevar būt. Uzreiz jūs varat pārvērtīsiet visu, un viss ar to būs pa jaunumu. Lūk, un tālāk šī Marta kundze arī saka, ka mēs latvieši esam diezgan nejauka tauta, jo ja kāds uzpeld uz augšu, tā apkārt uzreiz ir skauģi un skaudība. Diemžēl. Ne, es domāju, ka skauģi un skaudība ir katrā tautā, ne jau tikai latviešiem, bet... Ai, ka to mēs varētu darīt mazāk, un ka to, bet, nu, redz, nu, pats laiks ir kaut kā mūs salicis vien par to, tad daudzajādā ziņā, kad ir pietiekami daudz to problēmu, un ja citam iet labāk, tad protams, kad tas vienkāršākais variants ir tāds, ja, nu, kāpēc viņam ir labāk un kāpēc man tā nav droši vien, ka tur kaut kas ir. Mēs nemākam, kā mēs kādreiz arī ar Ēriku, lauku sētā skatoties, tiecām, mēs nemākam priecāties par otru prieku. Ērikam tāds atmiņu no savas bērnības saimniecības, kur viņi dzīvo rīmeņos, ka kaimiņš priecājas par kaimiņu prieku. Tā bija purvīga lieta, un kaut kur vēl es lasīju, kad ir tādas vietas, kad ne jau tikai... Nu, tu tā noskaties, jā, nu, pasties viņam atkal tur tā, kad ir tādi, es nezinu, pagastiņi, un kur, nu, uz to kaut kā paskatās ar lielāku mīlestību, lai tev izdodas, un es arī darīšu, lai man izdodas, jo mēs jau kādreiz, kad tie lauku, sakot to sētu konkursi bija, ja, tur jau bija tā runa par to, lai skatoties kaimiņa paraugā, to arī darītu. Tāpat, piemēram, iedvesmotos, jā, piemēram, karoga masti, kā cēlās karoga masti, tad bija tā tēma karoga masts lauku sētā. Toreiz jau nebija nemaz tik daudz to karoga mastu, bet kas pēc tam katrā, gan arī sētā, nu ne katrā, bet ļoti daudzās sētās pacēlās šie karogu masti, tālab, kā vienkārši, nu, kaimiņam ir, un tas karogs plīvo, man taču ar vaig pirts lauku sētā. Es arhīvā kaimiņš... skatos, jums ir atsevišķa sērija ceļš lauku sētā. Ceļš lauku sētā. Ja arī šos trīs kungus mēs pieminam, nu, jau vairāk kārtī mans Ziedons Aivars Berķis un Ēriks Hārnbargs, tava kopā būšana un kopdarbība ar viņiem, lai šodien raidījumā ir viens mazs fragments, kur jūs visi četri satiekaties Rīgas centrā tirgū. Un to atkal kāda jauna ideja. Jā. Par to, lai šai pasaulē būtu vairāk labā un skaistā, labā un skaistā, harmoniskā un latviskā, iestāja arī viņu. Un katru gadu no jauna viņi neapsīkst un izgudro, kā padarīt vēl gudrāku mūsu lauku sēku. Un katru gadu viņi dodas aizvien jaunos pētījumos, aizraudami labai sāncensībai, rosinādami domāt un darīt. Redzot jūs visus trīs kopā, es domāju, ka daudziem laukos jau ir skaidrs, par ko varētu būt šis stāsts. Atkal jauns konkurss, un šoreiz tas ir ar ārkārtīgi sarežģītu nosaukumu. Bioloģiski ražotās produkcijas tirgus spēja. Labi sakot, tā zemnieku saimniecībā. Es pieņem, zinot, teiksim, jūsu pienākumu sadala, ka šo konkursu nosaukumu ir domājis Imants. Vai tā ir? Absolūti. Tā ir grūta lieta. Noteikti to vienu līniju, pēc kuras vadīties sētā ieejot. Jo sētā ir viss kaut kas, un vienam patīk puķi, otram patīk kāpostam, trešajam kaķis patīk. Un ceturtam saimnieci, un nevar vairs izlēmt, kas tur bija labs tajā saimniecībā, viss tur bija labs. Lūk, Imants Ziedons ar savu humoru.
Daudz laika pavadījāt ar šiem kungiem kopā? Jā, sākotnēji bija tā, ka es braucu pa viņu pēdām, jo es vienmēr arī biju stipri interesēts šai konkursu norisē un viņu teiksim, šais ceļojumos. Un tad mēs veidojām zemītes, jo tie bija stāsti par to, lai arī cilvēki zina, ko šie vīri darīja. Ja? Un tad bija tāds viens brīdis, ka viņi man uzaicināja savā pulkā. Un es biju ļoti pateicīga, protams, par to. Un tad vēl arī bija tāda Ilze Kļāva, mazpulku vadītāja, brīnišķīga, viena fantastiska dāma laukos, kura deg un krīt un ceļās par lauku būšanu un par bērnu mācīšanu darbam. Nu, un jā, nu, mēs izceļojāmies ļoti daudz un bija, protams, tik daudz satikšanās visādi iespaidu un humors un nepar velti šī te Ausma Kantāne, piemēram, Aivars Bergs iekāp autobusā, vajadzēja tikai kaut kādu tēmu pagriezt, lai viņš atrastu par ko atkal un kā pasmieties, bet smieties tā, ka bija nu, tā līdz asarām. Un Ausma Kantāne viņu nosauc par Latvijas Šveiku. Viņš tāds arī bija, ka viņš bija ļoti asprātīgs un tāds. Un tā jau katram tur tiešām bija tādas savas lomas sadalītas un Imants lūdza izkāpt pirms saimniecības, tad viņš kaut kā gāja ar to kūts pakaļ, lai redzētu, kāda kārtība arī tur ir. Nu, un tad Ēriks un Aivars atkal tās savas lietas, un tā saimniece jau viņiem, protams, ļoti patika, un tad bija tā pirtslaugu sētā, nu, tā jau bija arī pirtēšanās, un tie stāsti tur var turpināt un turpināt viņus, bet tā bija man liela bagātība ar viņiem būt kopā, un šie gadi, 15, kuri tika vadīti, un 500 lauku sēdes, kurš tika skatīts. Mēs taču kopā nu, ar Aivaru Bērķu un Imantu un Ēriku uztaisījām arī šo grāmatu, uzrakstījām šo grāmatu 100 lauku sēdes Latvijā. Katrs savu daļu, jā? Katrs savu daļu. Mēs sadalījām 100 lauku sēdes, tātad sadalījām kristīgi, cik par bet laikam jau Aivars bija tas, kas uzrakstīja kādu to, ko nevarēja sadalīt, to viņš uzrakstīja. Un tad jau bija Ērikam tāds stāsts, ka Vils Vītols viņi ir saticis un viņš ir nopircis šo grāmatu. Un sacīs, tu zini, cik tā grāmata man rosināja apceļot Latviju. Un viņš pēc šī te grāmatas šo saimniecību, teiksim, saraksta, jau uzzinādams jau nelielu tādu ieskatu, kas nu tur būs, apceļoja Latviju un šīs sēdes. Un tagad mēs ar Ēriku pārliekam, nu, bet tas ir jādomā, kā tas varētu būt, ka tagad pēc tik daudziem gadiem, jo tas man liekas, es tagad neatceros, kurš gads tas man liekas, kad mēs to grāmatu uzrakstījām, ka tagad būtu interesanti pastīties, kas tur šai saimniecībās notiek, jo savulaik jau zemīt arī it kā, es, tad, kad es pieliku priekšā šo vārdiņu, es savai zemītei un braucu ar tā domu, ko tu esi darījis savai zemītei, tad mēs salīdzinājām to sētu, kādā mēs bijām kādreiz, un to, kas tur tagad ir, pēc gadiem 20 jau, kā ir izauguši tie mazie bērniņi, kas toreiz skrēja, tu vēl tā līdz galda snīpi, augšai bija snīpīši, un tagad viņi saimnieko, un ir tāds daudz arī tādas saimniecības, kas dod ļoti lielu gandarījumu. Dāni, ja par salīdzināšanu, tad raidījuma izskaņā es tev arī lūkšu salīdzināt, kā par laukiem televīzija radio stāstīja pirms gadiem 30 un 40, kā stāsta šobrīd televīzijai 70, radio nākamgad 100, Latvijas radio ir stipri iestāsts, Latvijas televīzijai province un vēl virkni raidījuma. Kā tu redzi laukus caur radio un televīziju, kā par viņiem stāsta? Es domāju, ka ļoti interesanti. Piemēram, es jau no bērna kājas vēl nebija, es neatceros, cik man gadu bijis. Man ļoti patika, kā Aivars Bērķis veidoja lauku raidījumus, kā Zīles kungs veidoja raidījumus, Māra Varika. Mēs bijām arī, tad, ka jau... Māra Platace bija arī... Māra Platace, jā. Mēs bijām draudzīgi, mums nevajadzēja radio un televīzijas šo apvienošanu. Mēs viens ar otru dalījāmies, mēs viens otru kaut kā rosinājām, uz kuru pusi varbūt vai darētu aizbraukt. Mums bija ļoti laba tāda sazoba, un es ļoti ar lielu mīlestību atceros šos kolēģus, un Aivars Bērķis bija tas, ko klausījās 6:00 no rīta, manuprāt. 6:45. 6:45. Tad jau vēl varbūt tādā jaunībā tik agri tā celšanās nebija. Bet... Turpat es atmenu, tā kā Gailas dziedāja tā raidījums. Jā, sākumā. Jā, un Aivara žurnālisti
ķēriens, trāpīgums, un viss tas bija apbrīnojams. Viņa spējas salīdzināt, viņa zināšanas vispār. Viņš, kad mēs braucām tajos konkursu žūrēšanas braucienos, viņš varēja skaitīt dzējoļus. Pēkšņi viņš kaut ko tur, teiksim, tu varēja apbrīnot viņa ārkārtīgo, nu, tāda erudīcija pa visām līnijām. Bet tagad kā tu redzi, kā rāda laukus radio televīzijā? Es ļoti priecājos par Dainas Zalamanas stipriem stāstiem. Tas ir ļoti labs šis te atkal, nu, stāsti par šiem stipriem cilvēkiem. Daina ir tiešām liels malacis, ka viņi to dara, un es ar prieku klausos šos raidījumus. Bet nebija tā, ka arī paša savai zemītē sākumā uz kopā bija? Jā, bija, manuprāt, 5 gadi. Vai nebija, ka mēs bijām kopā. Sākumā bija tā, ka man taču zemīte sākās tad, ka man bija tikai dēlam gadiņš, un tam man tā kā drusku uz atvieglotiem noteikumiem ļāva tur, un tad piesaistīja arī citus vēl sižetu veidošanā, un tad vienu brīdi es vien pati biju, un tad Daina, tā kā mēs, jā, Daina aizgāja laikam 5 gadu zemītei bija jubilēta, Dainītei, man liekas, piedzīmā meitiņa, kaut kas tāds man atmiņā. Bet par savai zemītei vēl viens stāsts, ko es šos raidījumus tagad pārskatīju, es secināju, ka vai tik jūs neesat ar savu raidījumu arī aizsācēji, vēlāk tā bija šlāgera aptauja vai šie sestdienas muzikālie raidījumi, tātad Latvijas televīzijā, jo gandrīz, man liekas, ka katrā raidījumā jums bija kāda dziesma, kāds ansamblis, un ir pat viens koncerts Jumpravā, kur tu vadīji. Jā, tas bija neprāts. Tas bija neprāts tajā aizņemtībā vēl kaut ko tādu papildus darīt un darīt bez nekā, ne jau mums toreiz kāds kaut ko. Mēs paši izdomājam, ka mēs gribam to ar šīm te muzikālajām lietām, tāpat kā ar daudz ko citu, mēs jau cēlām ārā arī tās vecās lietas, tad taisījām tos konkursus, vai kāds atpazīs šo priekšmetu, tad rakstīja vēstules ļoti daudz, un tad mums bija balvas, kaut kad rožu stādi, un ko nu mēs toreiz varējām sadabūt. Un, protams, muzikālās lietas nāca līdz, un to jau redzot raidījumu daudzi bija piefiksējuši, un mums pat pieteicās rinda, ka mēs arī gribētu jūsu raidījumā kaut ko uzdziedāt. Mums ir kapela, tu jau brauc toreiz diezgan pa dullo, vai tad tu toreiz varēji tā baigi sazvanīt kaut ko, ja, un pārprasīt, un kaut ko video versijā paskatīt, taču nebija nekas, tu brauci, un reizēm jau arī nebija tā, kā īsti bija domāts, ja. Bet sākās, jā, un šīs vecās dziesmas, protams, uzrunāja cilvēkus, tās jau bija noliktas tālu toreiz arī nost, un tad jau neskanēja tajos laikos, un protams, šīs bija, jā, un tad šo Duka, Uldis Duka, nāca ar priekšlikumu, viņš arī klausījās ļoti, viņš pats bija muzikants, un viss šis viņam ļoti patika, un nāca ar priekšlikumu, uztaisam vienu kaseti kopā. Un, iedomājies, viņš atnāca ar savu kaut kādu magnetofoniņu, kas tiem laikiem skaitījās diezgan labs jau, ja? Un tam mēs visas tās savas dziesmas no tiem raidījumiem, kurus arī mēs rakstījām, ne jau brauc ar kaut kādām pultīm, un kā vienkārši mums bija tik gudri operātori, es ļoti ilgus gadus nostrādāju ar Servīneglienu, kas bija izcils operators, un tur mums sākās visas tās viltībiņas, kā mēs varam ierakstīt ar vienu kameru. Klipu, jā. Nu, viņš tur arī kaut ko tur uztaisīja tādu, lai pie tās kameras pievienojot, tā skaņa būtu normālāk un kaut ko tur vēl vajadzēja. Es vairs necos, bet tīri labi tie ieraksti bija. Nu, lūk, un Uldis Duka atnāk ar savu magnetfoniņu mazo, tolēs jau brīnījos, kā tas tā var būt ar tik kaut kādu mazo uzparikti, tagad viņš taisās kaut ko ierakstīt, un mēs savu zemītes likām, un jau bijām izlasījuši tādu izlasi, no tā atlasījušas, un Uldis Duka raksta savā magnetfoniņā un sakopo šo te kaseti. Un tā mēs izdevām pirmo šlāgera aptaujas kaseti Latvijā. Tā lūk. Pirmo. Bet tad, lai ar muziku arī mūsu šīs dienas raidījums Daina izskanu un, protams, no savai zemītei, mēs vēlreiz satiksimies ar Emīlijas, Lūcijas un Līvijas kundzēm un viņas trietā. Dzied, un Daina, saku lielu paldies tev par šiem stāstiem, par savai zemītei gadiem un lai tev priecīgi arī Latvijas televīzijas jubilēja. Sirsnīgs paldies, Arni, tev.
Un es domāju, ka tev jau arī tās ir ciesils par to Latvijas televīziju. Nu, pirmā, gandrīz pirmā darba vieta, jā. Lai mums visiem labi. Lai mums visiem labi. Pie Latvijas radio mikrofona bija Arnis Krauze, producenta Ilza Aginte. Saku lielu paldies arī saviem radio kolēģiem Norai Micpapai un Kristīnai Delei, bet Daina šodien īpaši, īpaši liels paldies Baibai Veselovskai, savai zemītei, režisorei, kur ar vietu strādā Latvijas televīzijā, un Baiba bija tā, kas man palīdzēja šos arhīvu kadrus arī atrast, un mums šodien šī iespēja viņus redzēt. Paldies, Arni, ka tu nosauci šo mīļo vārdu. Tā saruna mums bija tik strauja, kad es nepaspēju. Paldies, Baibai, tiešām par visu arī zemītes laiku. Un visiem maniem kolēģiem, Andrim Limbaitim, šoferītim, ar ko mēs vairāk kārt esam zemeslodē abraukuši riņķī, tam pašam Ivanam Milovam, kas bija arī mūsu operators, kurš savulaik pieklauvēja bikli pie mana kabineta durvīm un ienāca un teica, es esmu no laukiem, un es ļoti gribētu ar jums taisīt redzījumu savai zemītei. Un tā mūsu sadarbība ilga vairākus gadus visai savai komandai. Jā, un īpaši Baibai, paldies. Un Baibai sūtam arī šo dziesmu. Bija rudeņa dienas, bija rudeņa naktis, tu nāksi, kad ārā būs tumša rudeņa nakts, tad atceros tevi, kas laimī reiz devi, un asaras krīt man, un sirdī snieg pastos krīt. Tad atceros tevi, kas laimī reiz devi, un asaras krīt man, un sirdī snieg pastos krīt.